Tad pagājušās nedēļas nogalē, piektdien, pie mums Ventspilī viesojās Saeimas izglītības, kultūras un zinātnes lietu komisijas priekšsēdētājs Arvils Ašerādens. Šeit mēs redzām slaidā, kad viņš tiek sagaidīts Ventspilī pie augstā tehnoloģija parka. Tad viesu sagaidīja domas priekšsēdētājs Jānis Vītoliņš, es piedalījos. Un Ventspils augsto tehnoloģiju parku pārstāvi. Un pirmā, teiksim, vieta, kur tika prezentēts Saeimas komisijas priekšsēdētājiem, ir jaunā mūsdienīgā augsto tehnoloģiju parkā ir mūsdienīga mācība vidus nākotnes klase. Tad mēs redzam, kā viņi ir iekārtoti. Viņa tika jau, iekārtota tādā testa režīmā pagājušā gada beigās, bet šīnī reizē, kad Saeimas komisijas priekšsēdētājs ieradās vizītē, mēs uzskatām, ka tā bija tāda tā kā oficiāla atklāšana. Tad nākotnes klase tika iekārtota izmantojot Eiropas projekta līdzekļus, jā. Tad konkrēti tie saucās nākotnes klase ir Eiropas skolu tīkla izveidota konceptuāla future classroom lab balstīta mācību vide, kas kalpo kā prototīps izglītības iestādēm, izglītības tehnoloģijas attīstītājiem, sniedzot iespējām modelēt tehnoloģijas, balstīt izglītības procesu reālā praktiskā vide ietvaros. Tad šī ir mūsdienīga, tā vienkāršiem vārdiem izsakoties, mūsdienīga nākotnes klase, kurā būs iespējas gan skolotājiem, gan skolēniem apgūt jaunās tehnoloģijas. Teiksim, tādos ērtos apstākļos varēs izmantot visu jauno, kas šobrīd ir pieejams modernajās tehnoloģijās. Un tad šīs nodarbības vadīs gan Ventspils augsto tehnoloģiju parku pasniedzēji, gan arī paši skolotāji, kas būs jau, teiksim, izgājuši tādu apmācības kursu un varēs ar klasēm nodarboties, gan arī klases no citiem apdzīvotām vietām, teiksim, no Talsu reģiona, no Kuldīgas, no Ventspils novada, jā, tad varēs arī izmantot šīs klases mācību procesu apmācībā. Nākamā vieta, kur komisijas priekšsēdētājs paviesojās, bija Ventspils pirmā gimnāzija, tad šeit bija saruna par izglītības jautājumiem mūsu pilsētā, tad piedalījās izglītības pārvaldes vadība, ja šī sanāksmē visi skolu direktori, piedalījās arī pirmskolas izglītības iestādes zvaigznīte vadītāja un mūsu sporta skolas spars vadītāja. Tad jautājumu klāsts bija diezgan plašs, jā, tad no izglītības pārvaldes bija sagatavot plašu prezentāciju, kuras laikā prezentēja gan izglītības pārvaldes vadītāja, gan skolu direktori savus jautājumus, gan arī pirmskolas izglītības iestādes zvaigznīte vadītāja, un arī Solvita Plēnica, kas pārstāvēja sporta skolas spars, prezentēja savus, teiksim, jautājumus. Tad šajā prezentācijā tika atspoguļoti gan pedagogu atbalsta dienesta darbība mūsu pilsētā, gan izglītības kvalitātes monitorings, kā tiek veikts, sadarbība ar kaimiņu novadiem, pedagoģisko profesionālā pilnveidē veselīgs mācību vides monitorings, kā tiek veikts, un tika arī apskatīts problēmas un risinājumus, ko mūsu izglītības, teiksim, jomas speciālisti ir saskatījuši un ierosina valsts līmenī tad mainīt. Tad ir nepieciešams mācību grāmatu, jaunas mācību grāmatas pēc jaunā satura, jo skolā tagad mācībās tiek ievests jaunais mācības saturs, tad ir nepieciešams šīs jaunās grāmatas. Tāpat tās ir nepietiekams finanses resursu apjoms, lai iegādātos šīs grāmatas. Tad centralizētos eksāmenos tiek ierosināts arī centralizēts eksāmens arī dabzinātnēs, jo Saeimas priekšsēdētājs minēja arī tādu piemēru, kad pagājušā gadā Latvijas universitātē tieši dabzinības specialitātē, konkrēti fizikas
specialitātē ir tikai viens skolotājs pabeidz augstāko izglītības iestādi, tā kā mums ļoti trūkst, piemēram, fiziķi. Ja? Tā, tie arī, kad tie ir dabas zinātnes speciālisti, un tad ir nepieciešams veicināt šīs dabas zinātnes skolām. Tad ir nepieciešama arī pēcticība no pirmsskolas skolas uz sākums skolu. Tad tas posms ir nepieciešams arī vērtēt un skatīt. Ja. Tad par pirmsskolas izglītības iestādu grupiņu darbu, ja, tad bija plāns to, kad mēģinātu kaut kādā veidā optimizēt pedagogus pirmsskolas izglītības iestādēs, bet visi klātesošie viennozīmīgi uzsvēra, ka to nedrīkst darīt, kad tieši tajā intensīvajā apmācības posmā, kas notiek rīta stundās un līdz pusdienas laikam, ir nepieciešama visu pedagogu piedalīšanos mācību procesā, jo daļa no bērniem var nodarbības veikt kaut kur ārpusē, daļa iekšpusē un līdz ar to tā produktivitāte tieši rīt stundās ir visaugstākā. Un tad arī jautājums par treneru algām, jā, tiek arī risina, uzdots un kā problēma jautājums pacelts. Tad ir nepieciešama šī dotācija profesionālai ievirzēt treneru algām. Un arī par jautājumu, kas saistās ar ukāņu bērnu apmācību mūsu skolās. Tad tālāk komisijas priekšsēdētājs paviesojās Ventspils zinātnes un inovācijas centrā Vizium. Tad tur tika sagatavota prezentācija, ko bija sagatavojis domas priekšsēdētājs Vitoliņkungs. Un viņš izklāstīja aktualitātes un problemātiskos jautājumus, kas skar tieši mūsu pilsētu, mūsu projekts, kurā šobrīd pilsēta ir iesaistīta. Mēs apmeklējam arī tad zinātnes centrā arī jaunos eksponātus, kas šobrīd tiek iekārtoti un pabeigt veidošanu. Tad inovācija centrā bija tikšanās ar reāli strādājošo uzņēmumu Azeron, kas šobrīd ļoti veiksmīgi strādā un ražo, teiksim, ļoti pieprasīt preci. Tā ir konsoles jeb pultis priekš datorspēlēm. Tad eksporta tirgi ļoti plaši, tur ir gan Amerika, gan Austrālija, gan Japāna. Nu, teiksim, viņi sauc visas valsts, kur kāds tikai mēs varam iedomāties, kur tiek pieprasīta viņa produkcija. Līdz ar to, ka viņi ir vairāk vai mazāk ražot tā kā roku darbs, tad arī pēc cenas viņi ir pietiekami augsti, bet tie īstie, spēļu spēlētāji ir novērtējuši viņus un ļoti pieprasīti tā preci. Un tur katram var piemērot pēc saviem izmēriem to konsoli un pēc krāsām. Un tā kā šis uzņēmums jau ir jau vairāk kā 100 darbinieks šobrīd nodarbina pārsvarā visi jauni cilvēki, kas strādā. Un tā kā cerams, ka viņiem tas tirgs plērsies vēl plašāk un viņiem plāni ir, protams, ka iet vēl lielākiem apjomiem. Tad bija tikšanās tālāk arī Ventspils muzikas skolā un koncertzālā ir Latvija. Komisijas priekšsēdētājs tikās ar muzikas skolas vadību, ar Grigaļkungu, tika izrādīta viņam jaunā skola, jaunajiem mācību klases un kabineti, tāpat tās paviesojās lielajā koncertzāles telpā, tad zālē. Šeit mēs redzam ierakstu studiju, kas arī ir izveidota pie muzikas skolas. Tā profesionālā līmenī veic arī koncertu ierakstus, var gan zālē ierakstīt, gan tur tajā studijā uz vietas. Tā kā, un apmeklējām arī muzikas biblioteku, kas arī turpatās ir iekārtota. Nu, iespaidu ļoti labi, un māja arī, teiksim, būvēt kā energoefektīva, ļoti maz elektroenerģijas patēriņš, lai ziemā viņu uzturētu.
jo tur nepieciešams gan temperatūra, gan mitrums attiecīgajā, teiksim, režīmā uzturēt. Bet tā kā viņi ir tādi, teiksim, pēc jaunām tehnoloģijām būvēt, tad šie rādītāji visi ļoti labi. Un tad pēdējā vieta, kur paviesojās komisijas priekšsēdētājs, bija mūsu augstskola. Tad augstskolā viņš tikās gan ar augstskolas vadību, rektoru kungs konkrēti šeit redzams, gan dekāns un pasniedzēji vadošie. Tad tika parādītas jaunās laboratorijas, jaunās mācību klases. Tad viņas arī pavisam nesen, izmantojot Eiropas struktūra fonda līdzekļus, ir iekārtotas. Viņas ir ļoti moderns, atbilstošs un tiek izmantots, teiksim, lai pilnveidot un uzlabot mācību procesu. Un tad arī rektora kungs ziņoja, kad arī mācību programmās ir veiktas izmaiņas vadoties no mācības spēka, no uzņēmēja ieteikumiem, ko viņi gribētu tā kā vairāk uz ko specializēt augstskolas audzēkņus. Ja? Un to augstskola ņēmus vērā un līdz ar to viņi ir kaut ko pamainījuši savās mācību programmās un tad vairāk orientējas uz šiem ieteikumiem. Tā kā vizīte manā skatījumā bija ļoti interesanta, produktīva, tāda līdz 7:00 vakarā viņa notika. Visu dienas garumā, bet katrs jau gribēja parādīt visu to, kas mums ir skatāms. Un, protams, arī problemātiskos jautājumus bija jāizklāsta, jāizrunā. Man šķiet, ka komisijas priekšsēdētājs palika apmierināts ar to redzēto Ventspilī. Un, teiksim, daudzās jomās mēs esam daudz vairāk pavirzījušies uz priekšu nekā citur Latvijā.